tikai tā vai ne? Viņa sabotās vietas, jā, vēl tu tieši aizmirsies. Pār mēžiem, pār smaltiem. Thank you.
Esiet sveicināti, mīļie draugi! Esiet sveicināti, latvieši visā plašajā pasaulē! Eiropas latviešu kultūras svētki 2019. Gadā Dublinā pašā pilnbriedā. Jau vairākas dienas mēs gatavojamies, esam gatavi un nu pat esam satikušies visi lielajā svētku koncertā. Svētku lielkoncertā, kurā mēs šovakar visi piedalīsimies, dziedāsim, dejosim un labi jutīsimies. Mīļie draugi, vēl tikai dažas uzrunas un oficiāli sveicieni, un tad ļausimies svētku mākslinieciskajai burvībai. Atļaujiet man pie mikrofona aicināt Latvijas Republikas kultūras ministri Dāci Melbārdi. Lūdzu, sagaidām! Dear fellow Latvians, participants of the second European Festival of Latvian Culture, dear audience, don't be surprised to see so many Latvians on your main square and on your streets, and don't be surprised to see them all over the world in the different countries and the cities. Latvian singing and dancing tradition is a value which is a national value and global value. In 2003, UNESCO has proclaimed tradition and symbolism of Latvian, Estonian, and Lithuanian song, singing and dancing as a masterpiece of intangible heritage of humanity. This tradition to come together in united choir goes back to the second part of the 19th century, and in few years we will celebrate 150th anniversary of this tradition, and we are glad to see that singing and dancing tradition has been growing through all these years, and it has developed new branches, and the European Festival of Latvian Culture is a strong evidence of this development. This is quite new tradition, but I believe it will live long life. And this festival also tells a part of Latvian story to the world. It tells that in wherever, in whichever country Latvians have settled, they rush to form their choirs, their dancing groups, their music and folklore ensembles, and even Latvian theater. This is a way how Latvians maintain their national identity. But the festival is a way how to share our passion for tradition, our joy to create culture with you people around us, with our neighbors, with our friends, with our colleagues. And we are very delighted to see you around, being together with us to celebrate this festival. Mīļie tautieši, man ir ļoti liels prieks redzēt jūs kuplā skaitā. Otrie Eiropas latviešu kultūras svētki ir ilgi gaidīts un izlolots pasākums. Veselu gadu jūs esat krājuši un spodrinājuši dziesmas, esat locījuši dejā kājas un stiprinājuši savu stāju. Un šodien mēs esam visi kopā šeit, Dublinas centrā,
katrs atnākuši ar savām Jāņu zālēm un vasaras saulgriežu noskaņojuma gaidās. Tā jau arī saka, ka vasaras saulgriežu ziediem un zālēm ir īpašas maģiskas spējas. Un ar ziediem un Jāņu zālēm mēs varam savīt skaistu, brīnišķīgu vainagu, un katrs vainags iznāks citādāks. Tāpat ir arī ar dziesmām. Mēs šodien kopīgi ar dziesmām savīsim skaistu svētku vainagu. Kāds tas iznāks, to mēs redzēsim visu šīs dienas garumā. Bet pilnīgi droši šajā vainagā mēs ievīsim nedaudz no Baltijas jūras ilgām un, protams, mūsu Latvijas zemes spēku un skaistumu. Jāņu zāles, tāpat kā dziesmas, vairo spēku. Un jo vairāk mēs šodien dziedāsim, jo vairāk spēku uzkrāsim visai vasarai un gadam, gan paši sev, gan savai ģimenei, gan savai tautai. Un ja tam vēl pievienojās dejotāju radītā enerģija, dejas enerģija, tad spēka pietiks arī visai Dublinas iedzīvotājiem un noteikti arī Īrijai un pamazām gabaliņiem aizvediet arī uz savām mītnes zemēm. Lai mums šodien izdodas brīnišķīgi svētki, un es vēlreiz vēlos pateikt lielu paldies visiem šī svētku rīkotājiem par lielo entuziasmu un mīlestības darbu, ko jūs esat paveikuši. Paldies Latvijas Republikas kultūras ministre Dace Melbārde. Un tagad, and now, let's give the floor to the COE of Tamil Bar Company, Martin Hart. Let's welcome, sagaidām! Thank you very much, ladies and gentlemen. It's a great honor. I'm delighted to be here. I'm CEO of the Temple Bar Company, and we've enjoyed a very close relationship, I would say friendship, with the Latvian community and the Latvian Society of Ireland for many, many years, going back to at least 2013, I think. The ambassador at the time was Petras, and he got us involved he got heavily involved in the life and in the cultural life of the city. And as I said, we've enjoyed that partnership ever since. And I mean, I have to say, I was a little blown away today to see so many people from so many countries under one banner, under a single cultural banner, that is the Latvian culture. And it's really humbling. I think in Ireland we're so used to, you know, celebrating our culture, our music, our dance, and when you see other countries so proud to showcase their heritage, it's really, really, really wonderful. And I think it's something you should be so proud of. I think it's amazing, and I'd like to welcome everybody from all over the world who have come here today, who've come to Dublin, which we're only too delighted to have you here to celebrate your culture here among us in Dublin. I think you're very, very welcome. And I think even more so, you know, at a time in Europe when people are focusing on divisions and walls and things, and I think we all have a bad history of walls and divisions, it's great to see people coming from all over, from every corner, and unifying and celebrating and sharing and enjoying culture. Culture is an amazing thing. It's an amazing thing to be proud of and to showcase, and I think as Latvians you should be really, really proud of your culture, but not only be proud of your culture, yeah, I think you need to applaud yourselves. And I think, interestingly, you might not be aware, but
this site in, I mean, we would have loved to have this in Temple Bar, but unfortunately it's just not big enough, literally, to take all of you here today. But a lot of people may not know that here in Smithfield, this very spot was the film set for a very famous movie. It made in 1965, and this whole area was recreated as Berlin. And just where the tents are behind you is where Checkpoint Charlie was recreated for the film. The film, of course, was called The Spy Who Came In From the Cold. I just think it's interesting, 50, 60 years later, all of those walls, all of those barriers are gone. And here we have Latvia, Ireland, together in Europe, in the heart of Dublin, celebrating our culture. I think that is Europe, and that is, I think that's, it's such a positive development and such a welcome development. I think we should be all so proud of that. And I think it's just so wonderful. And I'm just so happy to be here and to be part of it. I think I just want to congratulate each and every one of you for your participation. It's not easy. This is a voluntary initiative. So for people to practice and to get here and to get your costumes and your dancing and your music, which is so wonderful. I just think you all deserve an amazing round of applause. I think you have to give it to yourselves. And again, I'd just like to say thank you. Thank you for sharing your culture with us. Thank you for being here. I mean, you are Dublin, you are Ireland, you are Europe. We're all one. It's brilliant that you're here. I hope you have a wonderful, wonderful day. I know you've been celebrating for many days, and you probably will be celebrating for many days to come. But look, it's a great pleasure for us to work with you. Thank you. Enjoy the day, and yeah, enjoy the celebrations. Thank you very much. Thank you very much, Marnie Hart. Un, nu, dāmas un kungi, ar siltiem, karstiem un vētrainiem aplausiem sagaidām Eiropas Latviešu kultūras svētku projekta vadītāja Ingūna Grietiņa Dārziņā. Mīļie latvieši! Tas ir noticis. Gada garumā mēs esam lolojuši šo te projektu un bijuši laimīgi darboties mūsu visu labā, mūsu visu svētku, prieka un gandarījuma labā. Bet šodien man ir tas gods jums nolasīt atsūtīto vēstuli, ko jums visiem savā sveicienā sūta Pasaules Brīvo Latviešu apvienības vadītāja Kristīne Saulīte. Mīļie otro Eiropas Latviešu kultūras svētku dalībnieki un rīkotāji, dāmas un kungi. Vispirms Pasaules Brīvo Latviešu apvienības vārdā vēlos sirsnīgi sveikt visus jūs, kas no 18 valstīm esat Dublinā sabraukuši, lai sadziedātos un sadancotos nu jau otrajos Eiropas Latviešu kultūras svētkos. Pasaules Brīvo Latviešu apvienību un tās sastāvā esošās dalību organizācijas Eiropas Latviešu apvienība, Amerikas Latviešu apvienība, Latviešu Nacionālā apvienība Kanādā, Latviešu apvienība Austrālijā un Jaunzēlandē, Krievijas Latviešu kongress un Dienvidu Amerikas un Karību Latviešu apvienība ir kopuši mūsu dziesmu un deju svētku tradīciju visus garos Latvijas valsts okupācijas gadus trimdā, gan arī vēlāk ārzemēs, tāpēc, jo īpaši aizkustinoši, ka Eiropas Latviešu kultūras svētki krāšņi turpina šo tradīciju, kas pirms dažiem gadiem aizsākās ar neaizmirstamajiem pirmajiem Eiropas Latviešu kultūras svētkiem Briselē. Mīļie dziesmu un deju svētku tradīcijas uzturētāji Eiropā, pateicoties jūsu neatlaidīgajam un pašaizliedzīgajam ikdienas darbam, jūs visi trīs dienas Dublinā varat justies atkal vienoti savā latvietībā un latviskajā dziesmā. Otrie Eiropas Latviešu kultūras svētki ir īpaši, jo tie notiek Latvijas valsts simtgades zīmē.
ar to apliecinot savu mīlestību mūsu tēvzemei. Lai šie nozīmīgie Eiropas svētki vieno mūsu kopīgam darbam mūsu tautas un tēvzemes nākotnes labā. Patiesā cieņā, Kristīne Saulīte. Paldies, Eiropas Latviešu kultūras svētku projektu vadītāja Ingūna Grietiņa Dārziņa. Mīļie draugi, lūdzu sagatavosimies Latvijas un Īrijas himnu atskaņošanai. Paldies, mīļie draugi, ir izskanējušas Latvijas un Īrijas himnas, un nu, es varu pateikt dažas rindas ausekļa vārdiem. Kalns un pilis lejā raugās, zīt ar skaidros plūdumos.
laiva viļņos veļās, klandās, laistās staru vizekļos. Es gribētu lūgt vienu savu labu draugu. Sam, maybe you could be so kind to help me for a while to explain a few things. I think we'll use this mic together, okay? First, I'll say a few words in Latvian, and then after that you'll explain in English. Okay. Because all of us, we know that you are fluent in Latvian. Aplaus, Sema. Lai kur arī mēs būtu, mīļie draugi, mūs pavada gan zila jūra, gan zaļa zeme. Tas katram no mums ir sirdī, lai kurā pasaules vietā un pasaules malā mēs arī būtu. Vai nu mēs esam pie kolkas kaut kur un skatāmies kolkas raga liela jūrā un mazjūrā, vai precīzāk izsakoties un žestikulējot liela jūrā un mazjūrā ar domu, ka stāv uz kolkas raga. Vai Zemgales līdzenumos, vai Šveices kalnos, vai Norvēģijas fjordos, un, protams, Īrijā, šeit ir gan zaļa zeme, gan zila jūra. Jā, lai kur mēs arī atrastos, tas mūs visus vieno. Vieno arī mīlestība. Mīlestība uz dziesmu, uz deju, uz dzimteni, uz visu skaisto, kas mūs sastop pasaulē. And now you, Sam, please. So forgive me if my translation seems a little shorter, but I think we would like to draw your attention to the green and blue that you see around, which is representing a connection between the, among other things, we have this connection with the Latvian culture and the Irish culture, specifically the green of the land and the blue of the sea. And I suppose that we hope that throughout the day you start to discover even more connections between the two cultures. Perfect, Sam. Thank you. Un nu, šķindzemīte, rīpzemīte. Sagaidām, Mārtiņš Klišāns. Solid devil.
Auseklis saka, pat laban laiks bija zemi gaismā saukt, lai saule staros sāktu zelt un plaukt. Latvietis ir sapņains un romantisks, saulei uzticīgs aplis, kā saules pilnības un arī mūžības simbols ir ļoti īpašs latviešu tautā. Un, miļie draugi, vai esam tam pastiprināti pievērsuši uzmanību, ka saule latviešu valodā ir sieviešu dzimtes vārds? Turpinām dejā. Saule brīdā rudzlauku un sešdancis.
Turpinām ar notikumiem uz folkloras skatuves. Folkloras kopa Dūdelnieki. Sagaidām! Nevajag rādītājā.
simtu jūču dieniņā. Iet, lai viņa mirca dāma simtu jūču dieniņā. Pāri žiniem atrā, atrā, lai nekrit jūži penā. Pāri žiniem atrā, atrā, lai nekrit jūži penā. Simtu jūču dieniņā, i divi simti naksniņā. Simtu jūču dieniņā, i divi simti naksniņā. Pāri žiniem atrā, atrā. Ziemeļām ir daļās meitas, tās es braucu lūkoties. Pāri viņiem atrāk, atrāk, lai nekrit tu dzīvēnā. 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 Un nu dziedās kopkoris. Jūriņ prasa smalku tīklu, diriģē Ingūna Grietiņa Dārziņa. Oh.
Māsiņas atvadu deja. Diriģē Lilija Zobens. Druva, folkloras kopa Rēvelē. Sagaidām, lūdzu. Visi ciema suņirēja. Diriģē Marks Opeskins. Sagaidām! Yes.
Un, dāmas un kungi, šobrīd galvenie notikumi pārceļas uz folkloras skatuves, kur folkloras kopa Stokholmas spēlmaņī mums izpildīs trīs dziesmas. Sagaidām ar aplausiem! Thank you.
Te uguņi, tur uguņi, dejo Briseles latviešu deju grupa un Rietumkrasts. Turpinām ar sudmaliņām. Uzstāsies Pērkonītis, Straumēni, Danči un Nemiers. Thank you.
Auseklis saka tā, pērkoņs atver savu zizli, zilās liesmās rūdini, karstu baltu akmens krisli, speru un lietu plūdini. Cilvēka dvēseles spēku iesalīdzinām un liekam pretī dabas varenībai, tad uzdodam paši sev tādu retorisku jautājumu, vai sacensība tā, vai sadzīvošana, kas licis vai palīdzējis pagāniem un viņu ritiem izdzīvot pāri laikolokiem, kur tad ņemt cilvēkam to dvēseles spēku. Folkloras kopa Rēvelē, aurēdama Vēja māte. Mīļie draugi, atkal uzmanību pievēršam lūdzu folkloras skatuvei, uz kuras jau ir gatavībā dziedāt brīnišķīgas dziesmas mums. Folkloras grupā Austrumkalns. Lūdzu! Drabiem apiņ, ai, ai, rīri, hallelujah.
tagad aicinam uz skatuves apvienoto Eiropas latviešu koru. Un arī Lilija Zobens, kas kaut kādā brīdī parādīsies ar vasarīgo dziesmu Suntažu līgorni. Tagad mums ir mazs uzdevums tie, kas stāv malā. Mēs nevaram iztikt bez viena danča, pareizi. Tātad mēs uzlūdzam dejotājus nākt, dejot pankūkas. Un ja ir tie, kas sēž malā un var tikt iekšā, tad arī nākt dejot pankūkas. For anyone who doesn't speak Latvian, we are now inviting you to come take part in a Latvian folk dance. It's called Pancakes. I'm not sure you can actually come and dance, but if you want to dance up besides, that you are more than welcome to. The dancers from the dance collectives are going to show you how to do it. So by all means, grab a partner and dance some pancakes with us.
Paldies! Es domāju, visi klātesošie man piekritīs, ka viens no pašiem ģeniālākajiem ēdieniem, ko cilvēks ir izgudrojis, ir mammas ceptās pankūkas. Piekrītiet man, vai ne? Jā. Izdejot nākošo deju, aicinām grupas Ramtai Zibenītis Karbunkulis Ziemeļmeitu un Briseles latviešu dejotājus. Dāmas un kungi, Rūnu raksti!
Dziedās kopkoris, dziedās dzintara dziesmu, diriģē Lauris Goss. Dejosim Ačkupu. Dejos Briseles latviešu dejotāji, Rietumkrasts, Straumēni, Četrvēji un Pērkonītis.
Saule auda audekliņu. Diriģē Lauris Koss. Turpinām ar dziesmu Ķēvīt manas vilpastīte. Diriģē Lilija Zobens.
Nākamās dziesmas nosaukums – Minneapolis Jumalost. Izpildīs folkloras grupa Rēvele, bet viņiem palīdzēs Kokļu Zaptē. Sagaidām! Mēs ceram, ka mums palīdzēs ne tikai Kokļu Zaptē, bet arī koristi, jo šī ir sena līvu lūkšana, un Kokļu Zaptē ir šajos senajos līvu tērpos, un dziesmas piedziedājums Čičori, Čičori ir veltījums mūsu senčiem, kuri mums kopīgi, tā kā aicinām visus pievienoties. Minneapolis Jumalost, Čičor, Čičor. Minneapolis Jumalost, Čičor, Čičor. Quam cordel est bona ecem, Čičor, Čičor, quam cordel est bona ecem, Čičor, Čičor, Jova ibis triaca brauce, Čičor, Čičor, Jūva ibis trieka brauča, Čičor, Čičor, Kodā jenčen koval nais, Čičor, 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 Sēku almas voņma polis, Čičor, Čičor, Sēku almas voņma polis, Čičor, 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 Čičor